Draugi, esiet sveicināti, mans vārds ir Kaspars Simonovičs un jūs esat pieslēgušies Elizejai. Autentiskums un patiesums. Tieši šie vārdi nāk prātā, klausoties Sīraha gudrības grāmatas iedrošinājumā šīs dienas līdzsvaram. Izturies atbilstoši mirklim, no ļaunā vairies, taču nekaunies būt tu pats, jo ir kauns, kas ieved grēkā, un ir godpilns un cildens kauns. Neiztopjais cieņas, sev pašam par postu, neiegrūd sevi nelaimē kaunēdamies. Neklusē, kad ir vajadzība pēc vārdiem, un neslēp gudrību daļrunībā, jo gudrību pazīst pēc vārdiem, sagatavotību pēc sacītā. Neapstrīdi patiesību un kaunies par savu nesagatavotavību. Nekaunies atzīties grēkos un upes straumē nestājies ceļā. Neej muļķi pavadā un nenostājies varano pusē, bet līdz pat nāvei cīnies par patiesību, un kungs Dievs karos tavā pusē. Neesi naiks vārdos, laisks un nolaidīgs darbos. Neesi mājās kā lauva, aizdomīgs saimas ļaudīs. Nesnaicies, lai ņemtu, atdodams neatraujies. Jā, izturēties atbilstoši mirklim nav vienkāršāk, precīzāk un vienlaikus grūtāk īstenojama padoma kā šis. Tas būtu līdzīgi kā cilvēkam, kurš mācās braukt ar velosipēdu piekodināt, tu tikai ievēro līdzsvaru. Nu skaidrs, ka līdzsvaru, bet kā? To savukārt parasti iemācās krītot, sasitoties un mēģinot atkal. Ja velosipēda gadījumā mums iespējams ir puslīdz skaidrs, kas ir domāts ar līdzsvaru, tad kas ir līdzsvars autentiskuma jeb patiesuma gadījumā? Sīraha gudrības grāmata to apraksta šķietam vienkārši. No ļaunā vairies, taču nekaunies būt tu pats. Katrā dzīves situācijā, kurā nonākam, ir vērts mēģināt saprast, kas ir iespējamais ļaunums, posts, kas varētu tikt nodrīts, ja es rīkošos bez jebkādas aizturs, ja savos vārdos un darbos būšu absolūti, simtprocentīgi patiesi. Varētu jautāt, bet vai tad patiesums var nodrīt ko ļaunu? Un kā vēl? Tas ir tādēļ, ka mēs nespējam uztvert un apzināties realitāti visā tās pilnībā un detalizācijā. Apustuls Pāvils sacītu, mēs tagad redzam neskaidri, kā raudzīdamies atspulgā. Un viņam ir taisnība. Mēs tiešām visu redzam un uztveram tikai aptuvenā pietuvinājumā. Absolūtu redzēšanu un saprašanu mēs vienkārši nespētu izturēt, nespētu panest. Tādēļ nepieciešams līdzsvars, zināt, kurā brīdī un cik lielā mērā būt patiesam, lai nevajadzīgi neievainotu sevi un citus. Spēt izturēties atbilstoši mirklim nav tikai zināšanu, etiķetes vai noteikta protokola jautājums. Tas drīzāk nozīmē sajust attiecīgo situāciju. Sajust sevi, sajust citus, sajust Dieva klātbūtni. Un apzināties atšķirību starp to, kā ir un kā varētu būt. Jebkurā gadījumā autentiskumu iemanto caur atvērtu un apņēmības pilnu sirdi. Jā, līdzīgi kā mācoties braukt ar velosipēdu, krītot, sasitoties un mēģinot atkal. Bet reiz apgūt, šī prasme sniedz tik daudz prieku un gandarījumu. Braucot ar riteni, var atklāt jaunas ainavas un skaistus skatus, bet līdzsvarots autentiskums paver daudz plašākus apvāršņus savstarpējā saskarsmē un attiecībās. Lai mums izdodas!